Mums ir palikuši 3 stundas līdz taksim, mēs lēnām atvadāmies no saviem draugiem, krāmējamies. Mēs ar viņiem noteikti satiksimies. Jā, nu cerams, jā. Kad varēs atkal atsākt ceļot. Jā. Bet nu kāda asara būs jāno... The best YouTuber ever. That's right. I am losing. He was going so good. His editing skills, his shooting skills. He was just so good. He was made for this job. I'm not putting these lies on YouTube anyway, so... This is not a lie. Probably I'll send this video to you so you can put it on your channel. This is not a lie. I'm telling you. But, jā, mēs droši vien kā nobirdināsim kādu asaru arī atvadoties. Tas viss notika negaidot, ļoti spontāni. Un jā. Jā. Hep çalış, kendini geliştir, kişisel gelişim üzerine oturur. All the time. This, I will. I feel super sad now. You see? Mums vēl ir 2 stundas līdz taksim palikušas un mūsu draugs gatavo mums vakariņš. Taisa savu iecienīto omleti. Mani skumjeps ir. Liene priecīgi ļoti. Ko mūsu vakariņš ir gatavs? Pēdējā šajā vietā Engins ir parūpējies, lai visi būtu pāēduši. Bērni teica, ka ilgosies pēc mana mani. They're gonna cook also in Latvia. Jā, visi pāēdām. Tūlītās brauksim. Vēl 40 minūtes un būs taks. Izbaudam pēdējos mirkļus šeit. Un ko lai es vēl saku, Kristiņ? Beidz man filmēt un slēdzam to bociet. Tas ir viss, man draugi. Mēs pametam šo vietu. Ar asarām acīs patiesībā skumi. Bet nu ko darīt? Mūsu nākšais ceļojums turpinās. Tagad jātiek mājās. Skatīsimies, kā ir taksis ir atbraucis jau. Visus apskāvām, sabučojāmies un... Skatāmies, kur tie ceļi mūs vedīs. Bye, everybody! Yeah, bye, Diana! Esam lidostā ar 3 policijas apstādināšanām un pārbaudēm. Viss te ir izmirs. Pirmā drošības kontrola ir iziet. Pirmās summas pārbaudīja. Liena tagad pār naudu pastās. 25. Aizies te patām bankā. 25. Samainīs. Mainat naudu atpakaļ uz eiro? Jā, šodien izņēma no automāta. Jā, tieši tā no rīta izņēma no automāta, nenormāli daudz. Labi, nu kurs nekāds labais nav, bet vienmēr otrādi mainot būs sliktāk. Nu, tu nevar rēķināt pēc tā, kā... Tā kā visa kārtībā samainījām apakaļ uz eiro, jo baigā vajadzībā mums nav pēc tā vairāk. Tablo ļoti labi redzēt. Pilnīgi viss ir kancelēts, izņemot mūsu reizi šeit. Nu, mums lika uzgaidīt šeit, jāpagaida. Bet nu, es domāju, visi tie cilvēki, kas man aiz muguras, ko jūs redzat, tie visi gaida reizi uz doktu. Un arī šeit viņi ir. Sēž visi. Un galā. Jo nu, cita reize šeit nav. Respektīvi, es pieņemu vienbalsīgu lēmumu, ka viņi visi lido ar mani. To vai tā būs, redzēsim. Nu, Markus, kāds tavs prognozes? Veiksmīgi aizlidosim? Jā. No Helsinkiem uz Tallinu tiksim veiksmīgi? Jā. Un no Tallinas uz Rīgu? Visur mēs tiksim veiksmīgi. Mēs esam veiksmīgi cilvēki. Jā, Kristiņ, piekrīt visam. Piekrīt, es tev prasu. Jā. Jaunieši, es nezinu kā jūs, bet es labprāt aiziešu nopeldēt, ko jūs sakat. Jūs pagaidat, ja? Labi. Es aizēju. Nu ko, tā bija perfekta pelda, bet nu jāiet ir atpakaļ, dodamies. Nu esam atpakaļ. Nopeldējies, svaigs. Labi, ka pagaidījāt. Protams, ka joks nekuras nebija, tāpatām vien esam. Turpinam gaidīt, kad mums laidīs kaut kur iekšā. Mēs braucam mājās. Vēl viena drošības kontrola iziet. Ejam pie check-ina tagad. Jā, mēģina biļetes dabūt ir. Pēc noskaņojums. Iegaņas. Slikts. Tu taču gribēji mājās. Jā, es gulēju. Bet vismaz apmierinājums, ka braucam ar labu lidmašīnu. Nu, pagaidām tik tālu viss kārtībā. Izdevās visiem 4 biļetes ir. Tagad tikai jāiziet vēlreiz ar security un jātiek lidmašīnā. Jātiek ir līdz Dohai, tālāk uz Helsinkiem. Esam pie geita. 7. geita, tagad tie security jāiziet ir un tad jau būsim iekšā.
Mums ir sanāca neliela aizceršanās ar vīzām, bet par to es pastāstīšu nedaudz vēlāk. Esam iekšā jau pie geita. Izgājām pēdējo to security checku, viss bija kārtībā, izmelt vienu lietu, lienai bija šķērs. Somiņā palikuši un līdz ar to vēl vajadzēja pakot visu ārā. Teikt, jau ir 2:15 pa nakti. Reāli vairāku stundu nostāvējām pie imigrācijas dienesta, jo viņi automātiski pagarināja vīzu visiem, kas šeit uzturējās ilgāk, bet bija jāmaksā pa viņām. Tad mums pa entiem stāviem vadāja. Reāli godīgs, ko čakarēja prāti. Viņi bija super lēni. Jā, un tad viņi ņēc otru, tas smidzina ar to ķīmiju staigā apkārt. Un tā ir speciālas vietas, kur viņi apstājās un smidzina tālāk. Nu, tad tiekamies vēlāk jau bišķīt. Ko beidzot esam lidmašīnā? Veiksmīgi pēc ilgām mocībām, pēc šī spontānā lēmuma šodien. Tas bija diezgan traki un spontāni, pilnīgi negaidot jāatdzīst. Bet neko, esam veiksmīgi ieradušies lidmašīnā, kas mums tagad vedīs uz Dohu, no tad no Dohas uz Helsinkiem. Attiecīgi pēc tam mums taksis jāņem uz ostu. No ostas tālāk prāms uz Tallinu, un Tallinā ir organizēts autobus, kas mums vedē uz robežu. Tad no robežas jāpāriet ar kājām pāri, un atkal ir vēl viens autobus, kas ved uz Rīgu. Un, respektīvi, ceļš ir garš un tāls, bet cerams, ka viss būs veiksmīgi. Reāli pilnīgi tukša lidmašīna. Esam Dohas lidostā jau. Reāli tāds klusums te ir vienīgie, kas mums te esam, tie, kas tikko atlidoja. Pilnīgs izmirums, nāves klusums. Bet nu, mēs esam veiksmīgi nosēdušies Dohā, tagad ejam uz transfēriem, un tad jau skatāmies, kas tālāk jāatrod būs, kur mums jāiet ir. Tikko izgājām savu security, izlaid mūsu ar biznesa klasu, lai ātrāk ir. Šeit jau cilvēki pulcējās, ka šī imlieks viena no tādām ratajām lidostām, kur visu tā daudz mēs operē. Jāpaskatās ir tālāk, kurš geits mums būs un kur mums jāiet, un tad jau laižam. Tikko nobraucām viens stāv zemāk, laikam uz galveno halli. Visi veikali ciet, viena divas kafēnītes varbūt vaļā. Ir 5 stundas šeit jāpavad, nekādi jau baigie varianti nav. Kaut kā dedzinam nostās stundas. Esam tagad netālu no savu geitu paņēmam Starbucks kafiju. Jāpasēž, jāpamalko ir. Bērni karsto šokolādi. Ir patīkami novilkt maskas, ne Markus? Jā. Kaut uz īsti brīdi. Sāk jau bišķi tausi spiest un elpot jau apnicīgi. Sasvīts viss. Ja tu esi sasvīts viss? Nē, Ojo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 j
Jā, skatās mūsu kanālu. Skatāmies dokas lidostā mūsu video YouTube. Viņas? Čau. Čau. Ko dari? Lasu. Ko tā? Man sajauc galvu, neatceros. Tā lasīt nemāk. Ko dari? Skatās telefonā. Jā. Tas liekas interesanti? Jā. Kristina, ko dari? Skatos, cik koronavīrus ir pasaulē. Un cik ir? Daudz. Uldi, ko dari? Muļķojos un uzdod viens un tos pašus jautājumus visiem. Esam lidmašīnā, tad lidosim uz Helsinkiem. Un Liena, kā vienmēr, protams, telefonā mums sēž, kā tās kaut ko tur interesanti. Bet man lai jau izklaidējās, kamēr vēl var. Man jau ir izstrādāts plāns šim lidojumam. Es nedaudz izklaidēšos. Pastīšos kādu filmu. Patiesībā es esmu izvēlējies kādu filmu skatīties. Es jau biju vairākas reizes to treileru redzējis un biju plānojis, ka vajadzētu nostīties. Nu, un tad tagad ir pienācis tas īstais laiks, lai to arī izdarītu. Ko pilnā laimē, neko vairāk nevajag. Skatāmies filmu. Malkojam viski. Tagad viss ir kārtībā. Dodamies ceļā uz Helsinkiem. Ir. Esam Helsinku lidostā. Ielidojām. Tev palika tikai iziet visas pārbaudes.
paņemt taksi līdz ostai, ar prāmu uz Tallinu un ar autobusu līdz robežai, pāriet pāri un atkal ar autobusu līdz Rīgai. Ko mēs informēsim, kā mums šeit iet? Nu viss, esam formas aizpildījuši, tagad jāsagaida paskontroles tām rindā. Pārbaudīs mūsu formas pasi un tev tiksim pie mūsu somas pakaļņai, lai varam iet uz taks. Te arī ir izlikt zīmes, ka jābūt 1 metru distancē jāieturs ar cilvēkiem. Mēs ieturam vēl lielāk šeit, pārāk daudz cilvēku te nav, tā kā jā, mēs esam gatavi doties tālāk. Esam pie somas saņemšanas. Izgājām tā cauri, aiz muguras man redzēt veselības pārbaudi. Veselības pārbaudi bija tā, jums sāp kakls, nē. Drūdzes ir, nē, iesnes ir, nē, nu viss kārtībā varat iet, ļoti, ļoti pārbaudīja mūsu. Please put your camera away. Nu, jūs jau redzējāt, ka man tur sarāja, ka es iekšā pie somām filmēju, diktu lielu rājienu saņēmu, patiesībā nē, uzbļāju, lai pārtrauc filmēt, tas arī viss tagad izgājām tikko ārā, caur zonu, nedeklarētas preces, ka nav ko deklarēt, un uzreiz mums atkal sagaidīja, kurā mums apziņo par to, kā mums jābūt karantīnā 14 dienas tā tālāk, bet mēs pateicām, ka mēs lidojam uz nu, piedodiet, tā kā mums te pārtrauc somu. Tālo, ka klepo, visu uztver to, kā joku uzvedās īstenībā kā muļķi. Viņam saka, ka 14 dienas karantīnā viņš ņirgājās. Bija šīt neadekvāts. Un katrā ziņā šeit mums pateica, ka 14 dienas karantīnā un te nedaudz uz priekšu ir vieta, kur mums palīdzēs. Es iedos kaut zīmi, ka mēs varam ar taksis tikt līdz ostai ātri. Tā kā viss ir kārtībā. Esam veikalā. Nedaudz šo to sapirksim, tāpēc, ka uz prāmnikā nav. Un pēc tam arī būs čābīgi ar autobusu fiks jāspērk viss. Lai nenomirstam badā, ja mums tomēr liekas līdz 6 rītā jābrauc, tagad ir cik pulkstens, ko 5 pa dienu, nākšās rīt 6, mēs esam vēl joprojām kustībā, tā kā jāsapērkās, ko vien var sapirkt, te vismaz visi civilizēti, un pat rupjo maizīt varēsim dabūt beidzot pēc ilgiem laikiem. Esam ārā no veikala, pasūtīt tikko caur Uber taksi, pēc kādām 7 minūtēm būs, viss ir sapirkts jau, salikts te, lejās stāv tagad. Maizītes nopirkām sieru, desu, es kaut ko sapirkām, tā kā augļas arī nedaudz, un būsim gatavi tālākam ceļam. Tagad gan mēs leidžam uz taksi. Ko? Mēs kur esam, Kristēn, tagad? Ostā esam, gaidam prāmi. Kristēns nenormāli ierāva mašīnas bagažniekā ar galvu, bet tā krietni. Cerams, ka nebūs nekāda. Traumu viņam tagad uz mašīnas bagažniekiem. Ko Kristēn? Viss čatka? Ko turpinām gaidīt prāmus? Vēl 4 stundas tagad šeit jākvērni ir. Kamēr būs. Bet nu nekas. Vismaz esam jau Eiropā. Un tuvu jau Tallinai, tuvu autobusam. Tāpēc jāturās. Kristēn, ko tu dari? Ēdu maizi. Garšīgi? Markus, kur tu esi? Kur šeit, pie zemes. Un tas ir kur? Nezinu. Tu nezinu, kur tu esi? Nē. Kārā pilsētā? Helsinkos. Spēju izsakot. Ak, Dievs. Vien, ko mēs darīsim? Gaidīsim prām. Uz kuriem mēs brauksim? Uz Tallinu. Jā, un no Tallinas mēs pēc tam brauksim ar autobusu uz Rīgu. Viss pavisam vienkārši, pagaidām pilnīgi bez jebkādas aizsaršanās, pilnīgi bez jebkādām problēmām. Viss iet kā pa sviestu, viss iet vienkāršāk nekā patiesībā es biju domājis. Pēc vispār nekāda stresa. Un Kristēn, tu tikko paēdi jau? Tikai maizīt vienu. Tikai vienu maizīt, jā. Ko tu esi čips šoku, es sāku ēst. Priecīgs? Jā. Aizmirstums vienu lietu pastāstīt. Neviens visu no mūsu draugiem nezina, ka mēs braucam mājās. Šis būs reāli pārsteigums. Ne jau tāpēc, ka mēs negribētu teikt, bet tāpēc, ka viss tik spontāni sanāca. Vakar mēs vēl trijos pa dienu. Staigājām apkārt pa māju kā normāla ikdiena, strādājām, mācījāmies, bijām pa dienu uz jūru, no rīta pareizāk sakot. Un tad spontāni izdomājām, ka ir
šī iespēja un jābrauc. Un trijos tas bija, un piecos jau mēs krāmējām somas, lai trijos pa nakti uzspētu uz lidostu, uz lidmašīnu. Tā kā tas nebija speciāli, bet tagad mēs tagad paņemsim un uzvanīsim vienam no maniem draugiem, pareizi sakot mūsu draugiem. Pazīsimies kādiem reakciju, kad viņš ieraudzīs, kas mums apkārt ir. Zvanās. Nu, čau, Jančuk. Haidu. Tu esi YouTube. Kur? Tagad? Nu, protams. Davai, nestāst. Es tev nestāst, es tev godīgi saku. Bet nu labi, ne jau, lai nav dzīvais streams, es tagad ierakstu vienkārši, ka es ar tevi runāju. Pastāsti, kas man apkārt ir. Nav nekas aizdomīgi. Tu esi brauc mājās? Mēs esam Helsinkos tagad. Oho. Aha. A kā jūs tikāt? Ar lidmašīnu vienīgo, kas gaic ar dohu. Nu, tālāk? Tālāk mums tagad ir prāmis uz Viļņu. Uz kādu Viļņu, uz Tallinu. Un no Tallinas mums sagaida autobus, vada līdz Latvijas robežai, mēs ar kājām pāriem pāri, un tad ir vēl viens autobus. Afigai. Jā. Draugi ģimeni patīkam pārsteigt, bija tiešām priecīgi, ka mēs atgriežamies. Protams, žēl, ka nevarēsim viņus satikt, nevarēsim aiziet ciemos, viņi nevarēs atnākt ciemos pie mums. Es mums, kamēr situācija nomierinās pasaulē, viss uzlabojās. Bet nu, jebkurā gadījumā man bija prieks. Es redzu, ka viņi ir priecīgi, ka mēs sveiki un veseli atgriežamies. Protams, vēl neesam atgriežušies, bet esam jau Eiropā un esam pavisam tuvu, lai būtu mājās. Un viņi par piedāvājumus pārtika atvest arī un nolikt pie durvīm, ja vajag. Mēs vēl projām gaidām prāmi. Pēc kādām 20 minūtēm varēsim kāpt jau laikam virsū, jo viss veiksmīgi noritēs pēc plāna. Bērni aizmiguši tagad ir uz krēsla, uz sola, ap divu guļ. Bet nu drīz jau jāmodina augšā, tad mēs iesim uz prāmuzu uz savu kajīti. Tad jau atkal skatīsimies tālāk, kas mums tur sagaida. Tas maģiskais mirklis ir pienācis, notiek iekāpšanas prāmi, tāpēc īsti rindā mēs drūzmēties negribam. Nedaudz nogaidīsim, tad iesim. Tikko kā jau redzējāt, iegājām iekšā un noparkojāmies šajā numuriņā. Es jau otrreiz negribu ietiekšā, tāpēc, ka bērni jau aizgāja pagulēt nedaudz, atpūsties. Tagad ir pulkstens 22:35. Un tas, ko es tagad darīšu, sēdzēšu jums parādīšu, kas uz prāmu vispār ir atvērts, kas ir slēgts šajā laikā. Jo te ienāc informācija, ka pilnīgi viss būs slēgts, bet man likās, ka kaut kas varētu arī būt vaļā, tāpēc es aizskriešu ātri pārbaudīt. Un man bija taisnība. Ceļotāju superstors ir vaļā. Staigā, tagad skatos, protams, te viss ir izmirs. Bet, nu, jāpastās, kas te ir, kas te nav. Šādi tādas lietas te būs, droši vien, ka tā kā nav mazām viss tik bezcerīgi. Šmīga pat ir. Lūdzu, visu dzīvību noteikti, vairs neko nevajag, bet vispārējais bija ciet. Apstīšos, kas šeit tagad ir. Veikalā piesēdu nedaudz, apskatu šeit viskijas, viss ir cieti, izņemot šo superstoru saucamo. Nedaudz apkopojot varbūt tas, kas šodien ir paveikts, jā. Sākot jau no vakardienas, mēs ar taksi aizbraucām uz lidostu, trijos pa nakti izlidojām no Kolombo uz Dohu. No Dohas savukārt pēc 4 stundām mums bija lidmašīna, pēc 5 pareizāks, pēc 5 stundām bija uz Helsinkiem. Abi šie lidojumi gan no Kolombo uz Dohu, gan no Dohas uz Helsinkiem. Katra arī bija 5 stundas atsevišķi. Tālāk jau mēs paņēmām taksi, atbraucām līdz Helsinku ostai. No Helsinku osts šobrīd mēs tagad jau atrodamies uz prāmi un braucam uz Tallinu. Tālāk jau, protams, attiecīgi būs turpinājums video, un to jūs redzēsiet. Bet tagad, ko es izdarīju, kamēr bērni guļ, tad es atnācu pasīrījos, kas ir veikalā, jo man pašam interesē viskī, es viņus kolekcionēju, un es tagad arī skatos, varbūt ir kaut kāds eksemplārs, ko ir vērts iegādāties. Pagaidām, kas tāds ļoti īpaši acīs neiekrīt, tāpēc es vēl paiešu pāris soļus riņķītē, izpētīšu kārtīgāk, varbūt kaut kāds viskīs ir, ko ir vērts pastīties, palasīt nedaudz, papētīt dziļāk un painteresēties par cenām, vai viņas ir kāpuši vai nav, bet no. Ne tāds ir mans mērķis šeit. Tas vienkārši tāds pozitīvs
pozitīvs cieksītis, teiksim, tai nogurdināšanajā un stresa pilnajā dienā. Bet vēl nekas nav beidzies, tāpēc es no jums vēl neatvados. Mēs vēl tiksimies, un tas jau būs īsumā pēc īsa brīža. Man tas brīdis būs garāks, bet jums jau noteikti pavisam īsi, jo es jau nerādīšu visu, kas šeit apkārt tagad notiek, un nerādīšu arī, kā es atpūšos uz dīvānu, piemēram. Tāpēc tiekamies jau kādā interesantākajā mirklī. Nu viss, man pietiek. Ja godīgs esmu pārgurs arī, neko veikalā neatrad tā, kas man kaut nedaudz acis piesēja. Ne acis piesēja īstenībā, tur bija ļoti skaisti un labi viski. Bet nekas tāds, ko es vēlētos nopirkt. Ja, protams, bija ko paskatīties, bet tagad gan. Iesim iekšā. Ievilksim elpu kaut kādas 40 minūtes, un te jau vienalga jāiet tā kā tālāk. Mūsu reizes turpinās, nedaudz pagulēja bērni. Kāds saburzīt viņš šeit ir, bet mums tagad jāskan ir uz autobusu. Viss, viens, aiziet. Mēs to izdarījām, tagad skrienam uz autobusu. Pārbaudīja pases, visi kārtībā, mēs tagad iekāpjam autobusu un laižam. Cekojiet, aiziet. Vien te ir to teikt. Vienai nav ko teikt, vienai vēl miekstāk, bet mēs esam šo sprintu. Nu, jau esam novaduši to sprintu līdz, patiesībā jau finiša taisnīgi. Mēs jau esam autobusā, kas vedīs mūsu robežu. Vēl jāpagaida pārējie cilvēki, ir šiem, kas sakāps jau. Tagad visi tur vēl reģistrējās un iet cauri to veselības pārbaudu saucamā un pases rāda un paskaidro, kur viņi tālāk dodas, bet mēs to jau izdarījām. Mēs esam jau tad nedaudz atslābuši jau esot autobusā. Neliels updates, kur mēs esam. Tūlītās jāpastāstā telefonā. Liels sakas nezinu, goļi mums nezinu, protams, ka nezinu. Tā tagad ir 2:45 pa nakti. Jā, mēs esam tagad Pērnavā. Vēl 51 km līdz robežai kaut kur aptuveni. Mīlīši ir robeža, un mēs kāpjam ārā tagad. Iesim pāri, sekojiet apdeitiem. Esam uz robežu, visi ejam tagad. Augs pēc vēl, mēs vēl šortos. Bērni, no šortos. Tā ir pavēsts, ne? Jā. Nekas cilītās šķērsošam robežu, un tad jau nākošā autobusā iekšā. Pagaidā pasākums, ja to arī šeit beidzās. Jāstās, kas būs tālāk. So, does anyone speak English? Very well. Yes, good. Where are you all from? Latvia. Latvia. Yeah, and you came... Mainly from India, I think. Ah, okay, and you came to Estonia with the plane or something? First Helsinki, then with ferry to Tallinn. And so, yeah, and now you are going to Latvia. Yes, the bus is waiting. Yeah, so there's nothing to need to be filled. So you are free to go by foot to the bus. Okay. No, and there's a Latvian border guard also there. Yeah. Maybe they want to ask your IDs or documents or something. No, Latvijas pusi prasīja, so šeit mēs varam droši iet. Viņam neko mums nevajag, mēs esam brīvi, lai iet. Un novēlējums veiksmīgi ceļojums. Tagad kāds gabaliņš jāpējāt ar visu, lai skrienam. Vismaz sasildījāmies neļauts. Čau, pildam formu. Jāpasaka, kurā vietā mēs dzīvosim visu šo laiku. Lai mēs neaizmukt un... Labrītiņ no rītiņ, šādi izpūķi uz laukā vēš? Jā. Tagad esam Latvijas pusē, jau autobusā. Jā, zinu. Jā. Bet tagad no rīts. Okay, ir rīts, bet... Tagad ir trīs kaut kur, ne? Es zinu. Četri jau ir, četri no rīta. Es zinu, bet... Visi ir guļi. Tad mums ir autobusā novalkts priekšā caur vienu sēdvietu, lai nevar piesaistīties pavisam šoferītim blakus. Tad mēs uzreiz pirmo fronti ieņēmām. Stāvam pietenā un gaidām taksi. Forši piebrauc autobus mums šeit un visi skatījās mums tā kā uz kādiem izmukušiem bēgļiem tur šortos. Un maskās stāvam te.
Bet nu tūlītās jābūt mūsu mašīnai. Ir. Tā kā, jā, mēs esam veiksmīgi atgriežušies Rīgā un ar to arī visus apsveicam. Stāvam tagad netālu no katedrāla te pie Radisona Latvija viesnīcas pieturā un gaidam savu boltu. Reāli nevarēja atrast, visas kairšārīgas bija tik tālu, mums tā kā ājām bija jāiet, ka nu, un tāds augstums ir, mēs riskējam. Viss, mēs esam mājās. Beidzot, pēc vairāk kā 30 stundām mēs to izdarījām. Lai arī sākumā likās viss tik sarežģīti un problemātiski, tad viss notika bez starpgadījumiem. Šērsojām robežu gan ar lidmašīnām, gan ar prāmi, gan ar kājām un ar autobusiem braucām, bet bez jebkādiem starpgadījumiem tas priecē. Es ceru, ka jums patika šis video, kas viss uzfilmēts mūsu trakais mājapceļš. Un spiediet laiku obligāti, piesakojiet varbūt arī kanālam, jo mums ir tā doma varbūt nedaudz paturpināt ar pāris video šo projektu, pastāstīt, kā mums šeit iet karantīnā, parādīt varbūt arī kaut kāds interesants notikums no mūsu ikdienas. To, cik ilgi mēs vēl to turpināsim, man ir grūti teikt, bet pagaidām es jūtu pienākumu vēl pret jums, un es ceru, ka jums arī patiks turpmākie video, tāpēc vēl skatāties, nepametiet mūs, mēs nepametīsim jūs, un paldies liels jums! Čau!